Emīls Liepiņš pirmo gadu pārstāv ProTours komandu. Treksega Fredo ritenbraucējumu dalību veltē Spānija būs debija kādā no grandtūrēm. Zināju jau diezgan laicīgi un uz to arī gatavojāmies. Zināju jau kad mums bija pandēmija lielā, kura vēl jau šobrīd turpinās, bet kad sezona bija apturēta. Es jau tad zināju un viss kalendārs bija pakārtots kā gatavošanās VLT Spaņu. Es nezinu īsti pat ko gaidīt, bet nu, es domāju, ka tas mums būs lielākais dzīves pārbaudījums, jo finišēt Grand Tour tas nav viegli. Pēc Latvijas čempionāta Emīls paspēja piedalīties divās sacensībās Beļģijā. Noslēdzošajā posmā gan viņš līdz finišam netika. Es jūtos ļoti labi. DNF ir tādēļ, ka man jāstrādā uz komandu. Pēdējais etaps, mums bija līderis. Gongas sākumā bija ļoti liela, daudz jākontrolē sacensības. Tādēļ to nemaz kamerās vēl nerāda, bet tas ir ļoti liels darbs un pēc tam komanda vienkārši to pasaka, brauc malā visu. Jo es vairs neesmu spējīgs palīdzēt. Nav iespējams 5 stundas vienkārši dot ručkā visu laiku. Bet forma ir ļoti labi, tā kā pēdējie sagatavošanās darbi ir izdarīti. Vakar bija pēdējais garais treniņš. Man šķiet, ka ir ļoti laba forma. Svars ir kā vajag tieši kā vajag un visam jābūt labi. Treksega Fredo komanda VLT Spaņu sacensībām nav pieteikusi nevienu no saviem līderiem, kur varētu cīnīties par uzvaru kopvērtējumā. Taču atsevišķos posmos gan ir mērķis cīnīties par godu pjedestālu. Mums ir 4 kalnā braucēji un 4 sprinteri. Tā kā īsts kopvērtējuma braucējs mums nav, bet centīsimies izcīnīt uzvaru gan kalnu etapos, gan sprinta. Jo mums ir ļoti labs saucamais vilciens, līdauts. Un kā komanda grib, tas būs uz Mateo Maschetti. Visu sezonu es esmu kā pēdējais ievilcējs. Tā kā man tas diezgan labi sanāk, sprinterim tas apmierina un tā arī paliksies. Tādēļ es arī esmu izpelnījies vietu Grand Tourā. Bet, kā komanda teica, iespējams arī es dabūšu iespēju, jo es varu arī pārbraukt pa Ugriem pāri, ko Mateo nevar. Tā kā iespējams, kad arī es dabūšu iespēju. Emīlu neuztrauc sacensību ilgums, kas būs 3 nedēļas. Bažas rada tas, ka kādā no posmiem liels kalns var būt jau startā. Man visvairāk baida, kad kāds kalns ir no starta, jo parasti no starta diezgan grūti ir. Tā kā tur kādu sienu ieliks, kas jau gan jau būs, tad tur ir baigi galvu jādomā, kā ko sadalīt spēkus, atrast savu pāriniekus, ar ko pēc tam piebraukt klāt vadošajai grupai, kas būs, kad pārbrauks tam starta kalnam pāri. Tā kā tas būs grūtākais, lai limitā tiktu lielajos kalna etapos. Tas, ka tik ilgi tā sacensība, tas arī kaut kas jauns ir. Tas ir jauns, bet domāju, tam es esmu gatavs, jo trenējamies taču mēs katru dienu un arī ir lielie bloki. Un arī pēc, kad atsākās atkal sezona, pēc, kad bija apturēta, tad ar man bija 13 starti pēc kārtas. Tā kā es domāju, ka tam es esmu gatavs. Vienīgais, kas man baida, ir tie lielie kalni, jo tur es jau skaitos lielais džeks, tur citi ir. Es apstājos blakus un man līdz plecam un divreiz mazāki. Tā kā viņi kalnos vienkārši lido. Komanda Emīlam devis norādījums praktiski visu laiku lietot sejas masku. To viņš novelk vien mājās un automašīnā. Komanda atsūtīja, ka labāk tagad ir staigātajās maskās, kad jārā, jo nāk liels starts un nebūtu labi pieraut kādas iesnas vai sliktākajā gadījumā Covidu. Bet labāk būtu piesardzīgam un ir liels darbs ielikts. Tā kā nebūtu labi pieraut tās pašas iesnas. Tas daudz mainīs pēc tam. Trešdien Liepiņš vēl aizvadīja 5 stundu garu treniņu, bet dienu pirms izlidošanas ieradās pie ārstiem pārbaudīt ķermeņa gatavību. Debija lielajā tūrē Emīls piedzīvos nākamotradien.